Re! Viss ēters ir te! Latvijā samazinās COVID-19 izplatība, tādēļ valdība šodien mīkstināja vairākus ierobežojumus. Un jau drīzumā ministru kabinets lems par noteikumiem, kāda būs spēkā pēc ārkārtējās situācijas no 11. janvāra. Veselības ministrs par baumām nosauca runas, ka vēl šogad pirms Ziemassvētkiem gaidāma mājasēde. Par ministru kabinetā lemto turpina Madara Līcīte. Veikalam pakalpojumu sniedzēja turpmāk varēs strādāt līdz 2023. Savukārt pieļaujamais darba laika sākums paliek nemainīgs, neatrākā no 2006. Šīs divas stundas pie darba laika ir ļoti nozīmīgs atbalsts nozarei. Sabiedriskās ēdināšanas vietās pie viena galdiņa drīkstēs atrasties līdz 10 cilvēkiem, 4 pieaugušie un 6 bērni. Kā arī pasākumos sēdvietās viena mājsaimniecība var atrasties blakus bez distances. Bet kā dzīvosim pēc 11. janvāra, kad beigsies ārkārtējās situācijas termiņš, līdz nākamajai nedēļai scenārijus izstrādās operatīvās vadības grupa. Pirms Ziemassvētku nedēļā mēs varētu tad iespējams jau pieņemt virzienu uz to, kas būtu gaidāms 11. janvārī, ja mums būtu diezgan laba ticamība. Protams, Omikrons iespējams atkal ieviesīs kaut kādas korekcijas. Vēl aizvien ir palikuši gaisā karājoties dažādas nozares, kuras šobrīd nezinu. Nu, piemēram, arī pieminētā jau izklaides un šī atrakcija nozara. Viņi nezinu, kad viņi varēs sākt strādāt. Jau, un jau iepriekš minētie tirdzniecības centri brīvdienās arī tur ir tāda neskaidrība. Drīzumā tiks arī lemts, kā palielināt testēšanu cilvēkiem, kuri Latvijā ierodas no ārvalstīm. Bet vēl līdz tam veselības ministrs aicina ikvienu iespējam plaši izmantot valsts apmaksātās testēšanas iespējas pēc ielidošanas lidostā Rīga. Līdz 15. decembrim vakcinācija pret COVID-19 pabeigušie, bet certifikātu vēl neiegūšie drīkstēs strādāt klātienē, uzrādot negatīvu COVID-19 testu. Veselības ministrs arī aicināja nevakcinētos nelolot ilūzijas, ka beidzoties ārkārtējai situācijai vairs nebūs nepieciešams certifikāts. Par baumām viņš nosauca arī runas, ka vēl līdz Ziemassvētkiem gaidāma jauna mājasēde. Nevaru apstiprināt, šobrīd nebūtu pamata tā rīkoties un valdība nekādus tādus lēmumus nav pieņēmusi. Drīzāk otrādi redzam, ka šodien uzmanīgi, bet tādos simboliskos virzienos mēs drīzāk virzamies piesardzīgi mīkstinājuma virzienā. Bet nav nekāda pamata uzskatīt, ka pēc 11. janvāra certifikātiem nebūs vairs nepieciešamības. Valdība šodien arī lēma ļaut nevakcinētām personām, bet ar negatīviem testiem klātienē kārtot profesionālās kvalifikācijas eksāmenus, kas paredzēti līdz 11. janvārim. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.